Sveicināti! Šodien mēģināšu pieskarties jautājumam par ekonomiju. Cik ātrā laikā tad atmaksāsies saules paneļi, izejot no jaunajiem un tagad arī no vecajiem tarifiem, kas ir sadales tīkliem, jo, kā jūs saprotat, ažiotāži mums ir tikai ar sadales tīkliem. Ir tabuliņa, ko es jau esmu uzlicis un ko jau esmu izrunājis jau pagājušajā video. Tātad šeit es esmu parādījis, ka sadales tīkla maksājums sastāv no divām daļām – fiksētās un mainīgās daļas. Mainīgā daļa ir kilovati, cik mēs esam apgrozījuši. Nav svarīgi, vai tie būs elektroenerģijas sniedzēji vai jūsu paši, bet kas ir apgrozīti, kas līdz jums ir nonākuši mājās. Un te cena ir, ja būtu ar PVN, tas ir 5 eiro centi. Un no 1. jūlija, kā jūs redzat, šī cena būs mazāka. Par fiksēto daļu, kā jūs redzat šeit bez PVN, jā, ir bišķīt savādāka, krietni augstāka. Bet tātad šī fiksētā, kas būs jāmaksā, un šī, ot šī summa, viņa būs jāmaksā visiem. Ir tev saules paneļi, ir tev sava elektrība, vai nav sava elektrība, vai tu ņem no pakalpojums nedzē, ir jāmaksā šī summa. Finālā ir jāmaksā, kā jūs redzat, šogad mēs maksājam ar tiem tarifiem, kas sadales tīkliem, ir 32,40, ar tiem, kas būs nākošajā gadā no 1. jūlija, ja būs 79,19. Šajā pēdējā rindiņā es atkal esmu kā piemēru minējis to, cik samaksā cilvēki, kuriem nav saules paneļi, kuri nelieto savu enerģiju, elektroenerģiju, bet kuri izmanto pakalpojumu sniedzēju elektroenerģiju. Šeit es ierakstīju 0,23 eiro centi. Šie 23 eiro centi ir zemākā cena, kuru valstī var nopirkt, ar kuru var nopirkt elektroenerģiju par 1 kilovatu stundu. Tātad jūs redzat, 115 eiro ir jāmaksā par 500 kilovatu stundām. Šī īstenībā ir tā ekonomija, ko iekonomē tiem, kuriem ir saules paneļi. Protams, iespējams, ka vēl varētu būt kādam, kuram ir zem 0,23 ar PVN. Nu, tad šis cipars būs mazāks, ja? Bet, nu, teiksim tā, vidējies mūsu valstī, nu, lētākais ir šeit. Lielākais, ir noteikti daudz lielāks cipars, bet, nu, es ņemšu to pašu mazāko, ja? Nākošais es esmu uztaisījis vienu tādu mazu tabuliņu. Šeit man ir daudz kaut kas, viss kaut kas sarakstīts. Ceru, ka jūs to visu redzat un saprotat, kā tas viss notiksies, bet mēģināšu izskaidrot. Kā es jau iepriekš minēju, mums bija fiksētā daļa un mainīgā daļa. Redz, kur šeit ir fiksētā daļa, kas ir šogad līdz 1. jūlijam. Šis būs no 1. jūlija nākošajā gadā, ko mums sadales tīkls ar padārcinājumu ir izdomājis, ka viņam ir jābūt. Vai būs vai nebūs, to mums, protams, laiks vēl rādīs. Šeit, šajā stabiņā, abos divos vienādi, es esmu norādījis, cik es daudz pa mēnešiem esmu iztērējis elektroenerģiju. Kā jūs redzat, 11,5 tūkstoši kilovatu stundas. Tātad, jā, es šīs 11,000 496 kilovatu stundas būtu apgrozījis sadalis tīklos. Nav svarīgi, vai es esmu ņēmis, iedzinis iekšā savu un pēc tam lietojis, vai arī es esmu ņēmis no elektroenerģijas sniedzēja. Man šis izmaksā par 1 kilovatu stundu, 0,4076, tas ir 5 eiro centi ar PVN. Tātad jūs redzat, kāds cipars tas sanāk, un gadā, cik daudz es samaksāju. Tātad pašreiz es gadā ar samaksātu sadales tīkliem 468. Nākošajā gadā ar izmaiņām, un kā jūs redzat, šeit par pakalpojumu ir mazāks cipars, nevis tā kā bija pagājušajā gadā, un es samaksātu pat mazāk, ja, 417. Ja mums te viss ir skaidrs, cik mēs samaksājam, tad šeit šajā tabliņā jau var redzēt, cik daudz es samaksāju sadales tīkliem par elektroenerģijas apgrozīšanu runājot un fiksēto daļu. Ja, tātad mēs redzam, ja šogad es būtu samaksājis 660 eiro,
Tad nākošajā gadā tas jau ir gandrīz 1200 uz 50% vairāk. Es sadalu stīklē būtu samaksājis te gada griezumā un ņemot vērā to manu elektrības patēriņu, kāds man bija viena gada griezumā. Nākošais ir pakalpojums sniedzējam. Cik es samaksāju pakalpojumu sniedzējam par elektroenerģijas saņemšanu, ja? Iztērēšanu, nopirkšanu. Tātad, kā es jau iepriekš minēju, lētākais ir 0,23. Iespējams, kad ir vēl lētāk, bet man liekas, ka lētāk Latvijā nevar. Bet nu, es atspēršos no tā, ka ir 0,23 eiro centi. Protams, tas šajā gadījumā spēlē diezgan liela nozīme. Un tad jūs redzat, cik par šo daudzumu katru mēnesi es samaksātu tikai par elektrību. Tas nozīmē, ka redz, kur šeit 2644 eiro, tā ir elektrība, kuru es samaksātu, ja viņa nebūtu mana. Tas nozīmē, ka šī daļa ir tā elektrība, kuru es saņemu no savas baterijām, ko es esmu saražojis pats. Es jau ļoti gribu ticēt, ka es varētu saražot visam gadam. Bet es no tā arī atspēršos, ja, ka visu gadu tā elektrību, ko es pa vasaru saražoju, es viņu iekonomēšu un no pakalpojuma sniedzēju vispār neņemšu elektrību. Tātad šī ir tā daļa, kuru mēs fiziski iekonomējam. Protams, atkal atkārtošos, ka tajā gadījumā, ja tas, kuram nav saules paneļi, ir tieši tāds pats pieslēgums kā mums vai man, 32 ampēri, 3 fāzes. Ja viņam būs mazāk, protams, ka šitam te būs arī cits cipars. Ja? Nevis šis cipars, bet sadala stīkliem cits cipars. Līdz ar to, uz to mēs varētu neskatīties, ja mēs varētu vēl sareiķināt te mīnusu. Bet nopaļoju, mums rupi runājot, vajag globāli pastīties un redzēt, kas tur sanāk. Tātad nākošais ir OIX. Ar OIX īstenībā mūsu laikos nav tik vienkārši, jo šeit ir situācija, ka OIKam ir vairākas daļas. Lai to varētu saprast, to tās pamēģināšu parādīt. Redz, kur es esmu atradis vienu interneta lietot, ne, bet mājaslapu saucās EP tirgotājs. Gan jau, kad ir vēl kaut kur, bet es ilgi nemeklēju tieši par OIKu. Tātad šeit smuki viņiem ir atreferēts, tātad OIK koģenerācijai, jā, tieši tas ir OIK atjaunojumi, un te mēs redzam, kā tur tas viss sadalās. Te mēs ierakstam, reku, man 32 fāzes, es varētu uzrakstīt, piemēram, 1000. OIK, kur mums te ir? Šitā tas ir. Nu labi. Tātad. Nu lūk. Tātad, kā jūs redzat, OIK atjaunojumi koģenerācijai, cik ir jāmaksā, un par pieslēgumu. Ja mēs lietojam savu elektroenerģiju, tad šie maksājumi mums izpaliek. Mēs maksājam tikai OIK par pieslēgumu. Tas ir 2,77. Bet ar OIK arī ir tā, ka teorētiski viņš te ir, tad ir atlaides, tad ir mūsu valdībā viss kaut kas notiek, tā ka teorētiski vai mēs varam ņemt vai nopietnāk šajos aprēķinos vai ne, bet jebkurā gadījumā uz 1000 kilovatiem redziet, reku tāds cipars gandrīz 6 eiro. Labi, atgriezīsimies atpakaļ pie manas tabuliņas, tātad reku, kur mums tas OIX ir, un tad kopā ar visiem OIKiem, ja būs, tātad ASV arī kur ielikt tabu rindās, lai jūs saprastu, kā tās formulas man ir veidojušās tiem, kam interesē. Ja šeit augšā var redzēt. Te ir, kur ir 21% pieskaitīts. Nepretendēju, ka būs vienmēr baigi precīzi. Ja? Nu, lūk, te mums sanāk kopā tik, cik mēs būtu jāmaksā gada laikā, ja nebūtu saules paneļi. Līdz ar to
Saules paneļu īpašniekiem, kur ražo savu elektroenerģiju, viņiem šie maksājumi no pakalpojuma sniedzēja nebūtu, par viņiem nav jāmaksā. Tā ir, rupinoju, tā ekonomija. Plus ekonomija veidojās vēl no OIK, no tās daļas, kuru nevajadzētu maksāt elektroenerģijas ražotāju. Es šeit runāju privātiem un tikai sev, nevis kas pārdod OIK atjaunojumi un koģenerācijai. Ir jāmaksā tikai par pieslēgumu plus 2,77. Tātad saliekot visu kopā, redz, kur man ir izveidojies cipars, 2678 gada griezumā vai 2711 gada griezumā. Un kā jūs redzat, tas ar visu to cenu paaugstinājumu, nezinu, ka pēc man te ir sanācis vairāk. Kaut kas, laikam, nav tā kā forši vajag. Atpastīsimies te formulas. Bet kā jau viss ir. Kaut kur es esmu tās. Šeit mums ir vairāk. Šeit ir vairāk. Jāmaksā. Šitas mums paliek. Un OX. Tu līdz padomāšu. Jā, šitiem te ir neliela kļūdiņa. Jo es neesmu pieskaitījis 2,77. Šitai summai. Tātad mēs pārtaisam summu no jauna. Tagad vajadzētu sakrist. Jā, te nebija vēl tie 2,77 katru mēnesi pieskaitīti, tāpēc bija kļūdīgi. Nu, lūk, tas nozīmē, kā jūs redzat, jā, maksājumi mums būs lielāki, bet lielāki arī ar tiem, kuriem nav saules paneļa. Līdz ar to, pabraucot tālāk, redz, kur es esmu arī uztaisījis tabuliņu. Jā, to pabrauksim tālāk kaut kā. Nu, lūk, sarēķinot kopā. Tik, cik būtu jāmaksā par elektrību, ja tā nebūtu jūsējā, tad ko maksās pārējie? Sanāk šāds cipars. Šo ciparu mēs šis cipars ir tas, ko mēs teoretiski ieknomējam gadā. Es gadā par saules paneļu uzstādīšanu samaksāju, man tas izmaksāja 9774,25 €. Atmaksājot katru gadu, tad maksājot katru gadu vai ieknomējot šo ciparu, sadalot šīs izmaksas, man sanāk 4 gadi. Patīsimies, kā tur precīzi. 3,6 gadi. Ja? Un viņi man ir gan ar lielajiem tarifiem, gan ar mazajiem tarifiem, nav būtiski. Man viņi sanāk 4 gadu laikā, protams, ka varētu būt vēl vis kaut kāda citas nianses, bet gada laikā es varētu, vajadzētu varēt man atmaksāt ties tiem saules paneļiem. Nopaļosim, pieņemsim atkal, lai paliek tie 5 gadi. Protams, jūs varat man iebilst un teikt, ka jā, tad, kad mēs uzstādījām saules paneļu, tad bija citi izcenojumi un mums nevajag skatīties vairs uz šitiem izcenojumiem. Protams, ka mēs varam dažādi pie šiem jautājumiem pieiet. Šis ir tikai viens no variantiem, kā es mēģināju parādīt, kurā vietā mums tā ekonomija rodās un kā tad mēs varētu pateikt, kad mēs tomēr ekonomējam. Ja mēs saules paneļus nebūtu uzlikuši, tad mēs maksātu par elektrību un maksātu vēl, oj, labi, tur bišķīt cipars nav tik nopietnas, ja? Bet kurā vietā tad mēs te cepamies? Jautājums. Apgalvojums tas, ka tagad saules paneļa atmaksāšanās būs krietni ilgāk un dārgāk, ja? Nu, šīnī gadījumā es, protams, varu kaut kur kļūdīties, jūs noteikti man norādīsiet, kur es kļūdos, jo
nav svarīgi, kāds ir sadales tīklu padārdzinājums. Jā, protams, mēs gribētu, lai tā kopējā maksa būtu jāmaksā mazāk, bet mēs te varam redzēt pēc cipariem, sadales tīkliem, kā tad mēs maksājam. Jā, mēs maksāsim sadales tīkliem, rupi runājot pa 50%, nevis 150%, pa 100% vairāk, kā mēs maksājam tagad, bet salīdzinot ar pārējiem, jebkurā gadījumā saules paneļi mums ir ekonomiski. Tā, aptuveni tas bija viss, ko es gribēju pateikt. Ceru, ka noderēja. Visiem veselību, veiksmi. Līdz nākamajai reizei. Tā.